Brīdī, kad paša ģimene bērnam kļūst bīstama, bāriņtiesa meklē audžu ģimeni. Ja pašu sarakstā brīvas ģimenes nav, meklē caur ģimeņu atbalsta centriem. Taču arī tajos bieži vien nav ko piedāvāt. Viens no šādiem ģimeņu atbalsta centriem izveidots Tukumā. Centra Terēzi vadītāja norāda, ka daudzas audžu ģimenes ir cienījumā vecumā, tāpēc jaunus bērnus vairs neuzņem. Savukārt jaunas audžu ģimenes piesakās Kūtri. Šogad apmācītas vien divas. Ja tā bija vidē kaut kur 5, pat līdz 10, ja tad šobrīd tā situācija ir mainījusies. Tas Tukumā, taču nozīmīgs kritums audžu ģimeņu apmācībā ir visā Latvijā. Līdz novembrim apmācīti vien 44 cilvēki, daļa no tiem ir pāri. Tātad jaunu audžu ģimeņu skaits ir mazāks par 40. Salīdzinoši, pērn apmācītas vairāk nekā 80 jaunas audžu ģimenes. Bērnu tiesība aizsardzības inspekcijā norāda, brīžos, kad bērni jāizņem no savām ģimenēm, nav kur viņus ievietot. Gan ārpus ģimenes aprūpes atbalsta centri atbild, visi 12, kam nav piemērotas audžu ģimenes bērnam. Gan arī, saprotu, ir situācijas, kad ārpus ģimenes aprūpes iestāde, ko, protams, pārņemtiesa skata kā pēdējo variantu, atsaka bērnu uzņemšanu. Rezultātā pārāk daudz bērnu pārāk ilgu laiku uzturas krīžu centros, kas nav piemēroti ilgstošai dzīvei. Inspekcijā ceļ trauksmi norādot, ka steigšus jāmeklē risinājumi. Liela daļa krīzes iemeslu iesaistītajām institūcijām ir zināmi. Viens no tiem – bērni, kurus izņem no ģimenēm, bieži vien ir ar ielaistām veselības un uzvedības problēmām un atkarībām. Viņiem vajadzīga nopietna rehabilitācija, bet audžu ģimenei nav šādu resursu. Tev tas bērns jāsavēt kārtībā, būtībā. Un tas viss ir, tās naudas ir apjoms, nu, tas ir baigais apjoms, jo veselība mums ir tikai un vienīgi pa maksu. Jo atnāk bērns ir viens, kāds nedzird, kāds vispār atsvārs nav redzējis brilles. Lielai daļai gandrīz visiem zobi. Arī atnākot pie mums uz grupu, mācoties, dzirdot visus tos gadījumus, dzirdot visu to praksi reālo, nu, viens otrs arī pasaka, es to nevarēšu. Labklājības ministrijā norāda, daļu no risinājuma saskatījuši specializēto pusaudžiem domāto audžu ģimeņu izveidē, ko tieši pirms gada solīja iepriekšējās valdības labklājības ministrs. Ir plānots izstrādāt gan mācību programmu šādām ģimenēm, gan piesaistīt tātad, papildus atbalsts speciālistus un dažādus pakalpojumus, ko valsts, teiksim, labklājības ministrijas personā varētu pirkt no dažādiem NVO. Solītajam pakalpojumam būtu jāsāk darboties no nākamā gada, taču tas nenotiks. Plānots un arī sniedzāmā budžeta iniciatīvu par papildus resursu piesaisti bija šī te specializēta audžu ģimene jauniešiem ar uzvedības un atkarību problēmām. Un, diemžēl, šo finansējumu neciņēmām un atbalstu šajai aktivitātei nav. Lai ieviestu specializētās audžu ģimenes pusaudžiem un arī esošajām palielinātu atlīdzību, nākamā gada budžetā vajadzētu papildu 2,1 miljonu eiro. Zando Zobalodi, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.